Jau aktrises Olgas Dreģes piedzimšanas stāsts pirms 85 gadiem 1. martā ir leģenda, kuru pārmanto viņas mīļie, un kuru aktrise stāsta tik tālēļ, ka ir sajūta esam uz tā paša meža celiņa Madonas pusē, kuru viņa izdomāja 1. martā nakt pasauli. Mīļa Olzīte, šitā te jau nekā citādāk, var ne? Sāpes viņa ir apturējušas uz ceļa, un viņa ir tur saļimusi, bet kliekt viņa ir baiļojusies, lai neuztrauktu tēti. Un kad brālis man ir ieraudzījis, tad atvilcis līdz mājai, un kad atvesta ir vecmāte, tad es jau biju tikai nabassaiti bijis jāpārgriežas, jau nākusi pat pasaulē, tā kā es esmu sastaisis bērns. No tavas rokas neatlaižos Dievs. Man tevis dota svētā dzīvība. No tevis mana gara brīvība. Es iededzu sveci, pateicu paldies saviem vecākiem, brāļiem un māsām, kas man ir jau mūžībā, pārkustīju sevi, pārkustīju savus bērnus, mazdēlu un noskaitīju lūkšanu. Es jau turos pie tās ticības. Tur māsas rokas, dūjas brūnganas, ar klusām mīlas vēdām apdeš sēt. Kā kokļu skaņa stīgās iemigusi. Kā vijole, ko brālis karā iedams, uz dusu lika samta ietverā, tu šinī baiļu zemē ieskanies man klus. Arī jubilejas stāsts uz Dailes teātra skatūs ar Olgas lasīto Broņislavas Martuževas dzeju un aktrises Lidijas Pupuras izvēlēto Ārijas Elksnas dzeju ir kā Olgas Dreģes dzīves ceļš. Un saspēle ar skaistiem Dailes teātra puišiem ir tā pati, kad Olga Skaisla iedvesmoja vaikvienu jau no smiļģu studijas laikiem un pirmā uznāciena uz skatūs 1958. Gadā. Mīlēt nebūs ļauts! Mana valoda ir skaista, tēlaina, ar salīdzinājumiem bagāta. Tautas dziesma ir tik bagāta. Man nevajag nekādu atvieglināt to valodu. Man vajag pierunāt, lai skan mana valoda. Tā taču vieno paaudzes. Tev trīs tāpat sirds tā kā 1958. Gadā. Tur prieks ar vēdām mūžam ir kopā savērts. Tur ir bēres un dzemdības. Dzīves kopā un remonti un pirmizrādes un pārdzīvojumi personiski un mīlas traģēdijas un viss tas tādā jūklī. Aktieris iemācās atrast arī prieku un sadalīties starp tiem notikumiem un vienmēr būt ierindā. Mīlestībai mūs par īsu, mūs par īsu, ja pat Pat savās kļūdās Olga Dreģe ir īsta. Viņa ir kā klints savā Dailes teātrī. Uz viņu var balstīties un viņu mīl. Viņas vētrainums iedvesmo. Olgu viennozīmīgi var apzīmēt ar vārdu klase. Un nevis profesionālisms, nevis līmenis, nevis ekscelence, bet tieši klase. Un tas ir tāds vecmodīgs vārds, kas būtībā ārkārtīgi labi raksturo Olgu. Protams, esmu pamanījis arī tavas iekārtas pilnās acis uz visiem jaunajiem aktieriem. Un tas ir pamatot, jo tu nekad nezaudē šo mūžīgo feminismus. Tevi nav tik ļoti pārmācis, lai tu neskatītos uz jauniem aktieriem. Un man liekas, tas ir vienkārši tu to mūžīgo dzinēju spēku tomēr kaut kādā vēl tādā dievišķā gaismā kaut kā savieno. Paldies, ka nosargājāt Rīgu! Un tāpēc šovakar es nevarēju neko mazāk paņemt līdzi kā Rīgas pili. Rīgas pili ar visu valsts prezidenta parakstu un vēlējumu. Vai, cik skaisti! Es pilis nevaru salasīt, bet jūs viņu izlasīsiet. Izlasīšu! Reizēm ar viņu staigājot, pa mežu mēs pārnājam dažādas dzīves lietas. Arī Olga mani ļoti ir iedvesmojusi un patiešām iedrošina strādāt. Tā kā esmu ļoti pateicīgs. Viņa
daudz ko grib citu vietā izdarīt, citiem palīdzēt, ieteikt. Viņa vienmēr zina, kā ir labāk, un viņa vienmēr grib visu uzlabot. Un, nu, tas ir tas mammas āķis, manuprāt. Viņa nekad nevienu neaizmirsīs, nevienā jubilejā, nevienā dienā, ne nedienā vienmēr būs klāt. Un tas mums no mammas dots tāda ģimenes, tas mīlestība un sirsnība. Viņa kādreiz arī sakreņķējusies ir bijusi. Nu, par mums jā, ļoti, pat ļoti, ļoti. Un ir audzinājusi un palīdzējusi un aizrādījusi. Un kamēr viņa mums vienmēr ir tāds stabīluma garants. Ir tāds brīdis, ka tev redz sakņupuši, saguruši. Un ko tu tad sev saki? Nu, tad es saku, saņemies dreģīt, jo viss jau ir, liktenis jau ir zina, kā viņš rīkojās. Es zinu, ka viņš bieži smīn par mani, cik tu vēl izturēsi, cik tu vēl izturēsi. Ilze Strenga, Igors Dūns, Alisa Kornijanova, Latvijas televīzija.